Ceturtajā studijā vērsās sieviete vārdā Inese, kura meklējot glābiņu no sava bijušā vīra, emocionālā varmākas, kā pati sieviete šo cilvēku dēvē, nav sadzirdēta ne tikai valsts iestādēs, bet arī tiesā. Es esmu bijis tik daudzās valsts iestādēs, un es nejūtu nekādu teiksim, sapratni un atbalstu. Un es nonākusi burtiski izmisumā, jo es nezinu, kur iet, ko darīt, lai man vispār kāds uzklausītu. Jo mūsu situācijā, teiksim, vardarbība ģimenē, kad ir emocionālā vardarbība, nav zilumu, man nav ko pierādīt. Inese ar kādu vīrieti no Peru aprecējās pirms nepilniem 5 gadiem. Tagad viņa atminas, ka jau īsi pēc kāzām jutusi diskomfortu attiecībās. Piedzimis bērns, viņa turpinājusi strādāt, attelpas neesot bijis un arī kopdzīve noritējusi kā emocionālās šūpolēs. Vienu dienu tevi mīl, vienu dienu tevi ienīst. Vienoties ar viņu nav iespējams, jo viņš nekad nav vainīgs, viņš vienmēr vaino tevi. Viņš nostāda visus cilvēkus pret tevi, nekur netiešā veidā tev neļauj īsti neiet, nedzīvot tavu privāto dzīvi. Un tad tas, kas atliek, ir jāiet prasīt palīdzību pie valsts iestādēm, lai pasargātu sev galvenokārt savu bērnu. Emocionālā un finansiālā vardarbība, kādu pēc Ineses vārdiem īstenojas viņas bijušais vīrs, izglītots biznesa cilvēks, esot daudz pārdomātāk. Viņas ierodas cīņā par taisnību un mierīgu dzīvi, esot tikai video un audio ziņas, kuras arī uzticējusi valsts policijai un tiesai, cerot, ka tādējādi pasargās sevi un 4-gadīgo dēlu no bijušā dzīves biedra radītā emocionālā spiediena. Pirms aiziet prom no kopdzīves, biju vairāk pie vairākiem advokātiem konsultējušies un visi izskatot tos materiālus, kas man ir teica, ka man noteikti iedos pagaidu aizsardzību, lai es varu, teiksim, mierīgi aiziet un uzsākt laulību šķiršanu. Un man neiedeva. Valsts policijas Rīgas reģiona pārvaldes Rīgas Pārdaugavas pārvaldē ir saņemt iesniegumi no abām personām un reģistrēti pārbaudes materiāli. Atbildētājs ir arī sniedzis paskaidrojumu. Turpinās materiāla izskatīšana, taiskaitā informācijas iegūšana no citām valsts iestādēm, kā piemēram Bāriņtiesas. Noteikti aizliegumu tuvoties konkrētai personai ir iespējams tikai krimināla procesa ietvaros, nevis pārbaudes laikā. Tiesā dokumentus par pagaidu aizsardzību Inese iesniedz 5. augustā. 9. augustā tika nolikts tiesas datums 19. augusts. Tā kā trūcis dokumentu no Bāriņtiesas puses, tiesas sēde, kurā sieviete lūdz aizstāvību un liegumu viņai tuvoties, pārcēla uz 10. septembri. Tātad bailēs bija jādzīvo vēl vismaz mēnesis, un vēl nebija arī zināms, kāds būs tiesas lēmums. Šeit neviens man negrib sadzirdēt, kad es prasu, kāpēc es prasu pagaidu aizsardzību, lai nodrošinātos, ka mans bērns ir drošībā, ka viņu neizrauno viņa ierastās vidas. Viņam kaut vai uz dažām dienām tā būs liela trauma, jau pie tām traumām, ko viņš saņēmis no savu tēva. Respektīvi, mēs runājam par cilvēku dzīvību, un nedrīkst būt veidota situācija, kad tā tiek paslaucīta zem likuma burta. Ir vesels mēnesis, kad cilvēks dzīvo bailēs, apdraudējumā par savu dzīvību. Viņš ir godprātīgs nodokļu maksātājs, cilvēks ir laba mamma, viņa dara visu iespējamo, rūpējās par bērnu un sevi. Bet šajā spriedzē mēs rezultātā novedam cilvēku līdz tādam līmenim, ka viņam paliek grūti elpot. Ar tiesneša 7. augusta 2024. Gada lēmumu, ievērojot to, ka nepieciešams pieprasīt no Bāriņtiesas informāciju par ģimeni, jo tiek skārtas bērna intereses, ievērojot to, ka materiāli saturēja ziņas par policijas iesaisti, tiesnesa nolēma izprasīt pierādījumus no valsts policijas par notikumiem, kuros bija iesaistīti lietas dalībnieki. Pieaicināt Rīgas Bāriņtiesu, aicināt Bāriņtiesas pārstāvi uz tiesas sēdi, pieprasīt no Bāriņtiesas informāciju par lietas dalībniekiem, kā arī lūgt Bāriņtiesu iesniegt pierādījumus, kuriem ir nozīme lietā. Un nolēma pieteikumu izskatīt tiesas sēdē. Tiesnese uzskatīja, ka iesniegtie pierādījumi ir nepietiekami. Nākamā dienā viņš mūs atrada jaunajā pagaidu dzīves vietā uzlaužot manu telefonu. Uzliekot mašīnai izsekošanu, vēl pēc divām dienām viņš mūs pa visu pilsētu ar kaut kādiem uzkaļainiem vīriešiem dzinās pakaļ. Paldies Dievam, man izdevās izglābties, un pēc tam vēl 5 dienas pie mūsu mājām dežurēja 3 ekipāžus ar visticamāk privātu detektīviem. Ja.
Es esmu viena sieviete ar mazu bērnu un trīs ekipāžas. Viņa aiziet pēc taisnības, viņa vienā vietā nesaņem šo taisnību un izpratni, otrā vietā nesaņem. Un trešajā vietā viņa ir emocionāli sagrauta. Viņa raud, viņa varbūt nekontrolē savu valodu, viņai trīc rokas, viņa nespēja parunāt adekvāti. Un tad mēs par viņu spiežam neadekvāta, muļķa, ko ta viņa. A pretī mums ir nosvērts kungs. Kakla saitē, glītī apģērbies, noskuvies, runā pareizu valodu, gudrus teikumus un ir absolūti normāls cilvēks. Un tad, protams, mēs ārēji vērtējam, ka tā ir nenormāla sieviete un pavisam normāls čeks. Tiesā 4. Studijai gan norāda, ka tā nebūs iestāde, kuri interesēs cilvēka ārējais izskats vai makabiezums, un apgalvo, ka pagaidu aizsardzības līdzekļa piešķiršanu vērtēs atbilstoši likuma burtam. Likums paredz to, ka personas pieteikumam jābūt motivētam, un tad tiesa izvērtējot šo pieteikumu, ja tā konstatē, ka aizsardzība ir piemērojama nekavējoši un no tāda laika novilcināšana var būt bīstama personai, šo pieteikumu izskat nākošajā dienā. Ja ir nepieciešams pieprasīt papildus pierādījumus, kas nav tiesas rīcībā, tad šo pieteikumu var izskatīt rakstveida procesā līdz 20 dienām, iegūstot papildus informāciju, piemēram, no policijas, vai ja šajā konfliktā ir bijuši iesaistīti bērni arī no bāriņu tiesām. Ja tiesa uzskata, ka ir nepieciešams pārbaudīt kādus apstākļus, tiek rīkot sēde, un tad šis laiks varot būt ilgāks kā 20 dienas, kā Ineses gadījumā. Vēl joprojām nav zināms tiesas lēmums, un tulīt jau būs oktobrs. Tiesā gan norāda, ka tiešām gadījumos, kad ir runa par emocionālu vardarbību, ir grūti šo faktu pierādīt, bet tik izmantoti likumā paredzētie instrumenti, lai noskaidrotu taisnību. Šādā gadījumā likums šo pierādīšanas nastu ir nolicis ļoti zemu. Ja šīs attiecības ir bijušas tādas, kurām nav nevienas liecinieks, tad tiesa vadās no šiem pieteikuma norādītiem apstākļiem. Un pastāv vēl tāda lieta, kā tiesas sēdē persona apliecina to, ka viņa stāstītājs atbilst patiesībai. Viņa tiek brīdināta par kriminālo atbildību. 4. Studijas sazinājās ar Ineses bijušo dzīvesbiedru vēloties uzklausīt viņa viedokli par notiekošo. Diemžēl komunikācija nebija veiksmīga. Inese atzīst, ka dēls pat labā neapmeklē pirmskolas izglītības iestādi, jo baidās, ka tēvs viņu varētu izvest no Eiropas. Tikmēr tiesas lēmums par pagaidu aizsardzības nodrošināšanu tiesā netiek pieņemts jau teju divus mēnešus. Ineses Upe, Mārtiņš Avots, Valdis Lācis, 4. Studija.